Jā, labrīt vēlreiz, kolēģi, labrīt arī skatītāji. Šajā pirmsvētku rītā atrodamies pie brīvības pieminekļa un uz sarunu mums ir pievienojies Zemessardzes komandieris un arī šogada militārās parādes komandieris Kaspars Pudāns. Labrīt! Labrīt! Sakiet, kāds noskaņojums pēdējās dienās ir valdījis bruņotajos spēkos? Vai ir jūtama tā pacilājuma sajūta un patriotisma deva? Novembris arī mums, bruņotajiem spēkiem, protams, ir mēnesis, kas piepildīts ar emocijām. Emocijas daudzos pasākumos, ko mēs gan paši veidojam, radām sabiedrībai, paši sev. Piemiņas pasākumi, kas aiziet tālāk jau svinēšanas pasākumos, svētkos, un, protams, militārā parāde ir kā kulminācija šim mēnesim arī mums pašiem, lai mēs varētu lepoties gan paši ar saviem sasniegumiem, ar saviem karavīriem, zemesargiem, bet arī ar visu kopumā, ar visu mūsu valsti. Jūs vairāk kārt arī esat komentējis tiešraidēs mūsu TV kanālā, bet vai kādreiz arī esat soļojis ierindā? Jā, man liekas, 28 gadus atpakaļ bija mana pirmā militārā parāde vēl kā kadetam šeit pat pie brīvības pieminekļa. Un arī iepriekšējā gadā ar savu vienību biju dalībnieks parādē, bet man liekas, ka taisni komentējot parādes uztraukums bija lielāks nekā esot tās dalībniekam. Jūs atcerieties tās sajūtas, kādas jums bija tajā pirmajā parādē? Jā. Tas bija nesen tikai pēc neatkarības atgūšanas, man liekas, 95. gads tiešām nesen pēc neatkarības atgūšanas emocionāli šeit pie pieminekļa ar militāro maršu mūsu karogiem. Tas tiešām bija tas, uz ko varbūt es arī biju paredzējis savu militāro karjeru, ar ko tas saistīsies arī ar šādu patriotisma pasākumiem piepildītu dienestu. Kas šo gadu laikā ir mainījies parādēs? Man liekas, atšķirības ir tas, ka mēs esam auguši, un to mēs arī esam spējuši demonstrēt savās parādēs. Ar to, ka mūsu parādes ir gan skaitliski kļūst lielākas, tās vairs nav tikai militāro vienību parādes. Mums pievienojas gan mūsu iekšlietu ministrijas partneri un draugi, un mūsu sabiedrotie spēki, mūsu jaunsardze ir kopā ar mums parādēs. Un, protams, arī militārā tehnika, kopš parādes ir uz 11. novembra krastmalā, militārā tehnika gan krastmalā, gan gaisā, gan Daugavā ir tā, ko mēs esam pēdējos gados arvien vairāk redzējuši arī parādē. Un cik dalībnieku būs šogad un ar ko varbūt šī gada parāda atšķirsies no tā, ko esam redzējuši citus gadus? Dalībnieki būs ap 1500 karavīru, zemesargu, citu dienestu soļotāju ierindā un arī uz tehnikas, ar tehniku, kas pārvaldīs, un vairāk kā 100 tehnikas vienības. Īpaša, šī ir mūsu valsts 105. gada diena. Apaļa gada diena, kuru mēģināsim arī ar mūsu militāro parādi padarīt visiem iedzīvotājiem īpaši. Tā būs varbūt nedaudz plašāka dažās jomās ar tehniku. Nemēģināsim baigi pārsteigt ar kaut ko, bet tiešām radīt svētkus mūsu iedzīvotājiem, mūsu Latvijai. Bet ko jūs darīsiet pēc parādes? Kā jūs parasti svinat 18. novembri? Pēdējā gada, tiemžēl, gan svētku pirms priekšvakarā ar mēģinājumiem un pašu svētku rīts ir pavadīts ar parādēm. Un varbūt tad es to nākamo daļu atstāšu manai ģimenei, manām meitām izlemt, ko mēs darīsim tālāk. Un varbūt jums ir kāds novēlējums valsts svētkos? Visiem novēlu priecīgus svētkus, priecāties par mūsu valsti, būt pārliecinātiem par mūsu spējām, par ikatra spējām un svinēt mūsu 105. gada dienu. Paldies jums par sarunu, bet šajā rītā mums pievienosies arī vēl divi piloti. Majors Ģirts Volframs, Nacionālo bruņoto spēku aviācijas eskadriļas komandieris un lidmašīnas pilots. Labrīt! Un arī kapteinis Maksims Pīculs, Nacionālo bruņoto spēku gaisa spēku aviācijas eskadriļas štāba priekšnieks un helikoptera pilots. Labrīt, kungu! Sakiet, ar kādām sajūtām jūs esat modušies šajā pirmsvētku rītā? Sajūtas ir lieliskas, nedaudz, kā teikt, rosīgi mēs esam šajā laikā, jo gatavojamies parādēji, notiek treniņu lidojumi, Jā, bet kopumā noteikti noskaņojums ir pacelājošs. Man liekas, pirmkārt, katru rītu mēs mostamies ar to, ka mēs pārvaldam laika apstākļus, ja, jo šis ir viens no gada atbildīgākajiem uzdevumiem mums. Un tad mēs, protams, ceram uz laika apstākļiem un lai viss izdodās. Un kādas ir tās prognozes? Vai viss izdosies vai laika apstākļi būs gana labi? Kā es arī pirmkārt minējāt, kad laika apstākļi ir cerīgi. Jā, mēs, protams, ka nesolam laika apstākļi ievieš savas korekcijas, bet mēs gatavojamies un pārbaudam katru stundu. Un vai jūs esat jau pilnībā gatavi rītdienai, vai tomēr vēl ir kādi sagatavošanās darbi? Ir sagatavošanās darbi. Mums vēl šodien paredzēti treniņlidojumi kopā ar robežsardzi un ar citiem mūsu parādas pārstāvjiem. Lūk tā, bet, teiksim, gatavības pakāpe procentos noteikti ir 95%, es teiktu, ka mēs esam gatavi. Kura parāda pēc kārtas jums šī būs lidojot? Man šī būs 4. ieskaitot 4. maija pārlidojums arī. Jā. Maksim? Vairākas jau ir, es domāju, kaut kāda 5. vai 6. Jā, bet iepriekšējais parādēs arī mēs piedalāmies arī citā formātā. Mēs sagatavojam dokumentus, plānojam, un plānošana aizņem īstenībā lielāku to parāda sagatavošanas daļu. Bet kā ir, mēs zinām, ka, protams, cilvēki stāv ielās un vēro šo te parādi, bet kā tas ir no augšas? Kādas sajūtas ir tad, kad jūs lidojat pāri? Teikšu atklāti, mēs esam ļoti aizņemti, nopietni. Mēs tikai pēc pārlidojuma, ka jau esam nosēdušies, tad sākam analizēt, kā, kas bija un tā, un cenšamies atcerēties šos pāris mirkļus, bet izbaudīt, teiksim, kad iedomājamies, ka mēs lidojam un skatāmies, un kā tā īsti nav, ja mēs esam ļoti aizņemti. Maksim, tad jau jums noteikti arī ir līdzīgi, vai ne? Tieši tas pats. Un, pirmkārt, arī šogad piedalās ļoti daudz parādes lidojušās vienības. Ir līdz 16 gaisa kuģiem. Līdz ar to ir jāvēro gaisa telpa, ir jāuztur komunikācija, ir jāuztur tā koordinācija. Tā kā mēs diezgan esam aizņemti. Tieši tā. Un noslēgumā gribēju pajautāt arī, kā jūs pēc tam aizvadīsiet svētkus. Līdzīgi kā Kaspars Pudāns teica, mēs esam diezgan aizņemti jau plānojot un arī parādas laikā. Tā, kad parasti mēs ar ģimeni vakarā, mums tāds tā kā svētku vakariņas, kur arī mani ģimenes locekļi kādas aizrādījumus iedod, ka nav tik tūri lidots vai pa tālu vai vēl kaut kā, jā, apspriežam šos pārlidojumus, bet jā, svētku vakariņas, teiksim tā, tā ir manā ģimenē. Jā, nu svētki sākās ar to, kad mēs ar ģimeni kopā skatāmies tiešraides atkārtojumu, jā, jo mēs, kad piedalāmies, mēs īsti tā kā nezinām vai neredzējām, ar to viss sākās un mēģinām pavadīt to vakaru kopā un būt kopā ar ģimeni. Paldies! Es vēlu jums, lai laikapstākļi ir labvēlīgi un lai arī jums izdodas pēc parādes atpūsties un jauku un mīļi pavadīt laiku ar ģimenēm. Paldies!